Re, viss ēters ir te! Satversmes tiesa šodien atteica ierosināt lietu pēc Daugavpils domas pieteikuma, ar kuru tā vēlējās aizsargāt totalitāru režīmu slavinošus objektus no nojaukšanas. Pieteikumu Satversmes tiesā bija iesniedzis Daugavpils domas priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš. Šodien raidījumā Rīta panorāma Satversmes tiesas priekšsēdētājs Aldis Laviņš norādīja, ka lieta bija nonākusi līdz rīcības sēdē, jo tiesnešu domas bija atšķirīgas. No Satversmes tiesas esošās judikatūras, ka konstitucionālās sūdzībās, šī gan nav konstitucionālā sūdzība, bet attiecībā uz konstitucionālām sūdzībām nekad šāda veida pagaidu aizsardzība, ka tiktu apturēta likuma darbība, kad ir iesniegta sūdzība, nekad nav bijusi. Es nevaru ieiet detaļās, jo mums ir tiesneša apspriedes noslēpuma liela vērtība. Un te es varu tikai teikt, ka gan sarežģītības aspekts, gan domu dalīšanās ir bijis par pamatu tam, lai sasauktu rīcības sēdi, kur tiesneši pilnā sastāvā šo jautājumu izlems. Lietas pieteikumā Daugavpils doma bija norādījusi, ka likumdevējs iejaucas likumā par pašvaldībām noteiktajās autonomajās funkcijās gādāt par savas teritorijas labiekārtošanu. Domē tika norādīts arī uz finansējuma trūkumu objektu nojaukšanai. Tomēr šodien Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija saņēmusi Daugavpils pašvaldības pieminekļu demontāžas grafiku, iekļaujoties termiņā līdz 15. novembrim.